dabīgi. Sekretārī ir Ilmāra drūma, lai tu lūgtu. Un, ja varat, man pašam jāzīmējās. Nu, iebildumi ir kādi? Nu, kad nav, tad vārši Ilmāra. Sekretārī. Hai, lā. Indra mums viņa. Indra Basava. Tā. Nu, tad uz priekšu, man. Vienvārdu sakot, darba kārtība jums ir redzama. Un tāda mazliet es iesāku tāpat. Nu labi, vienvārdu sakot, nosaukums mūsu pasākumā. Galvenais jau ir gribu un vēlēšanās. Rezultāti vēlāk neizpojas. Tātad situācija pa politiku un to, es domāju, visi dzīvo līdzi un nav daudz ko runāt, runāsim tikai par lietu. Tātad situācija ir izveidojusies tāda. Pēc pēdējā kongresa mēs piedalījāmies Latvijas vienības partiju vēlēšanās. Diemžēl panākumi bija gauži bēdīgi, līdzekļu trūkums un viss pārējais. Un arī varbūt ideoloģijas trūkums. Tātad pēc pēdējā kongresa vēlēšanas un pēc vēlēšanām dabīja kā visās partijās pilnīgi atplūgi. Gāja projām, jāsaka, lielāko ties, kas ir palikuši, tiem ir palikuši, bet tie ir atkal viss izkaisīt pa Latviju un visiem, kā vienmēr, nabadzība un laika trūkums. Tā mums šodien diezgan skumajā skatā viss ir. Bet, nu, tas nekas. Tātad, esam nonākuši pie secinājuma pēc Rīgas domas vēlēšanām, kad četras partijas apvienojās un mēģinājām ideoloģiju taisīt, sociālo taisnīgumu un strādāt nebažādi. Rīgā rezultāti mums visiem kopā iznāca tā, ka patīs biedri nebija balsojuši par mums, bet, nu, mācība tā ir. Un tad pamazam izveidojās uzskats, ka ir pēdējais brīdis dibināt vai pārveidot un izveidot Latviešu partiju, kas piedalījām līdz buržuāzisko demokrātismu, kas mums ir, un piedalījāmies parlamentu vēlēšanās, tātad ideoloģiskā bāze būtu latviešu interešu aizstāviešana, tas priekš citiem, priekš mums, nacionāls sociālisms, vārdu skaidri varētu tulkot. Un tāpēc, šodien mēs esam sapulcējušies galvenokārt, lai lemt arī organizatoriskie jautājumi un arī ir piedalīšanās šajās 8. Saimes vēlēšanās. Ir tā jūs redziet, tas ir divas programmas, jūs apskatāties, viena ir tā, kas nāk pamatā no Latvijas vienības partijas, un otrs ir tādā bija nāk, tad ir Latvijas un Latvijas, tas nāk no Fonda Latvijas, ja? Tur ir vairāk viss konkrēts, tā sakot, kas un kā, lai uzlabot latviešu stāvokli savā tēvzemē. Bet otrs ir vairāk tā vispārinātāks, emocionālāks, bet nekonkrētāks. Abas kopā salikt nevar. Mums jau ir 4000 programām jāapstiprina. Un tad ir organizatoriskais jautājums, sakot. Principiāli vēl pagaidām mums jālaiž Latvijas vienības partija. Ja? Viss domjā ievēl, priekšnieks, vietnieks. Revizijas komisija un pēdējais punkts, tad, kad tas viss ir, tad liksim jautājumu par Latviešu partijas nosaukumu. Tad Latvijas vienības partijas nosaukuma nomaiņas ir Latviešu partijas. Nu, dažādos kā vēlēs. Nu, labi. Paldies. Pēc vēlās. Un
mēs neesam politiska, ja? Pats par sevi jau nosaukums liecina, ka tā nav politiska organizācija, tas sabiedriska organizācija, bet viņas mērķis ir domās tieši latviešu tiesību aizstāvēšanai un interešu. Dažiem liekas, ka mēs it kā šķirojām latvietis, nelatvietis, bet mums pamatdoma ir tas, kas domā latviski, kas ir latviešu pusē, tie ir visi mūsējie, vienkārši izsakoties. Mūsu programma ir diezgan īsa, bet mērķiecība. Te viens no programmas aprakstiem. Atklātā sabiedriskā fonda Latvijas mērķis un uzdevums ir aizstāvēt latviešu sociālās intereses un politiskās tiesības un panākt, lai Latvijā latviešu pirmtiesības, kuras atļauj apvienot donāciju organizāciju starptautiskā līguma fakultatīvais protokols par civilajām un politiskajām tiesībām, kas pieņemta 76. Gada 16. Decembrī ar ANO rezolūciju 2200A stājies spēkā 76. Gada 23. Martā, ko Latvijas Saima ir pieņēmusi 97. Gada 10. Maijā. Šīs konvencijas 4. Pants nosaka, kritiskā situācijā, kad ir apdraudēta nācijas dzīvība, un ja tas ir oficiāli pasludināts, šīs konvencijas dalībvalstis drīkst veikt pasākumus, kuri atšķiras no šīs konvencijas noteiktām saistībām tādā mērā, ko nosaka situācijas kritiskums. Ja tie ir pretrunā ar dalībvalstu citām starptautiskos likumos noteiktām saistībām, tad no tām ir jāsakās. Un tāds mums pamatmērķis ir. Ja nācijas dzīvība ir apdraudēta nācijas dzīvība, un ja tas ir oficiāli pasludināts, oficiāli tas pagaidām nav panākts pasludināts, mēģina mākslīgi latviešu tautu vairot un pierādīt, ka nekas mums nedraud. Tātad mūsu mēģis ir pierādīt, ka tā tas nav. Vispirms jau. Un izveidot savu partiju, tas ir likumīgi Latvijas valstī, bet partijas darbību, un lai nenoiet arī no tā ceļa, kas ir nospraustas, atklātais sabiedriskais fonds kontrolē šīs partijas darbību un savstī atbildības tos, kuri greizi sāk rīkoties. Jo jūs paši redzat, ka tās partijas agrākās, kas ir Saimā nokļūšas valdībā pateikšanas solījumi, viņiem visiem ir skaisti un labi bijuši, un arī darbība neslikta, bet kad tur tiek iekšā, tad faktiski viņi jūs paši redziet, kādas ceļus aiziet katras, un būtībā viņi nekad ne par ko neatbild. Kāda viņas var savu pie atbildības, nekā morālā atbildība. Tas ir viss arguments. Nu, mans priekšlikums ir vēlreiz, es atkārtliet, ieturēties pie mūsu programmas. Pieņemt to programmu tādi atvērtāji sabiedriskais fonds. Ne tikai mans, tas ir mūsu labības. Tas būtu, tad man viss, ko es varētu. Tātad tur liks priekšā jūsu fondu? Jā. Un tādu mēs paņemsim? Jā. Redakcijā uzliksimies uz Latviešu partijas jaunā programma un iesniedzam reģistram, kad mēs mainām programmu. Jā? Jā. Tā ir viena lieta. Runājam atkal tālāk. Tātad būs priekšlikums. Būs pieraksts. Pēc tam mēs to balsosim. Un nākošais ir par priekšvēlēšanu programmu. Par to, ko fonds teiks. Mēs esam tieši šī partijā, tā būtu partija, ja cilvēks teica. Un tad, kad mēs aicinām savus cilvēkus nākt uz kādu partiju, tad noteikti vismaz cilvēki prasīs, bet kas tā ir par partiju? Kas tā ir par partiju? Mēs sakām partijas nostādnes, partijas darbība, partijas programma atbilst mūsu fonda mērķiem. Jo mūsu viedoklis ir tāds, ka partija nepieciešama tikai priekš tam, lai varētu piedalīties vēlēšanās.
Jo citas darbības un citas lietas latviešu labā var veikt arī bez politiskas partijas jūtu. Politiskas partija ir vajadzīga priekš tam, lai galvenokārt piedalītos vēlēšanās. Un te par, runi tikai par to, ja, lai nevar būt tā, ka partijā ir šāda programma, fondam ir tāda programma, nu viņi var būt citiem vārdiem izteikt, savādāk saukties, citā secībā sakārkot. Tas ir tikai kaut kas cits jautājums, ne? Bet būtībā jāpaliek un tādai. Partijas mērķis, tāpat kā fonda mērķis, ir tas, ka šī valsts pieder latviešiem, un latviešiem šeit ir jābūt pirmtiesībām. Kā mēs to izsakām, kā mēs to nosakām, tas tā tālāk varbūt ir vārdu spēle, un kāda būs priekšvēlēšana programma, viņa būs atbilstoši tam, ko mēs ieliksim partijas programmā. Tikai jau priekšvēlēšana programma rakstās drusciņ savādāk. Partijas programma ir vairāk konstruktīvs dokuments, bet priekšvēlēšana programma tas varbūt nav tik daudz konstruktīvs dokuments, cik viņš ir propagandas, populism un aģitācijas dokuments. Tur ir citi vārdi, citi teikumi, citas frāzes vajadzīgas. Viņam jābūt ir vienkāršākām, protams, ka bez vēl daudziem cipariem, gada skaitļiem un tā tālāk. Partija programmas cilvēku uztver emocionāli. Man patīk, man nepatīk, kā vīrietis sieviete, mīl vai nemīl, patīk vai nepatīk. Viņš nedomā par tehniskiem parametriem, un viņš iet un balsto. Un te ir tieši tas pats, bet es domāju, ka vēlēšana programma tā ir viena lieta, bet viņi tomēr ir balstīti uz partijas programmu. Bet kādiem vārdiem to pateikt tā, lai cilvēks dzirdētu un saklausīt, tā ir tāda faktiska lieta. Ieradušies tie ir paši labākie, un tā šeit ir faktiski, jo tie, kas nav ieradušies, zināmā kaudā aspektā atpaliek no pašiem labākiem. Katro 10 iemeslus var izvēlēties katru reizi. Mēs pat noteikti nodrakāsim un štābā šeit viņi noteikti būs. Tas nav nekas jauns, tas arī ilgadīgs ir. Un apsveicami tas, ka piedalās fonds Latvietis tātad jau politiskā cīņā iesaistās. Nu, daļa no fonda, vismaz to, tas, cik iesaistīsies, tas ir pašā fonda latviešu ziņā. Un tad vēl ir tas, ka par to stratēģiju runājot, vienības partija faktiski arī bija latviešu partija. Vienības partijā bija tikai viena lietuvieta, Danuta, vai ne, kur bija precējusies ar latvieti. Un viņi gan sevi skaita pa poļu izcelsmi, bet tas ir mūsu vienādi. Un viena čigāniete bija, bet tāda kārtīga čigāniete, nekā tas čigāna barons. Viņi saka, ka tas čigāna barons nemaz nav īsts, kas Latvijas ceļā ir. Nu, tā kā vispār jau bija latvieši. Un runājot par to programmu, kas latviešiem vienmēr ir ļoti dedzīgi, es šeit pat nesaskatu pretrunas pēc savas pieredzes. Būtībā mēs varam ņemt programmatisko un atrisināt ļoti vienkārši stratēģiju. Mēs ņemam šodien šīs dienas kongresā, par pamatu visas trīs tās programmas. Un tāpēc ir ievēlēs doma un valdi, un viņi strādās, un šīs trīs programmas, tātad attiecīgai vai partijas programmai, vai priekšvēlēšana programmai, ņems un izstrādās tā, lai viņi katrā vietā der. Jo fondam Latvijas ir brīnišķīga tā programma, vienības partija arī nebija slikta, un faktiski, kas brīdis pašvaldības vēlēšanās, kur rakstīts latviešu un latvietis, tā jau bija ievirza, kad vienības partija jau praktiski tapa par latviešu partiju. Tā tad ir vispārējās latviešu intereses pārstāvētas šajā programmā. Tā kā visās tajās trijās programmās ir pārstāvētas latviešu intereses, tad tikai tagad uz šī gada politisko cīņu, tajās programmās, kas mums ir nepieciešams, ir jāizdara tā, kā mēs teikt, redakcionālu precizējumu, un visi tie, kas šeit piedalās, un arī tie, ko mēs zinām, kas piedalīsies, un tos, ko mēs aizsniesim piedalīsies, viņi neapšaubām tam piekatīs. Vienības partija aiztiekam, kas maksās tos parādus. Bankai parāds vienības partija. Un jau tieslietu ministrija ņēma, tieslietu ministrija jau, kā saka, pieņēma lēmumu. Finansu ministri, klapē cetuvienības partija. Tā būs tā juridiskā puse. Tad sakiet, kur jūs tādu informāciju ņemiet? Avīzes tikai rasīts visu. Kāds? Viss avīzes pilns. Es to var precizēt. Nu, precizēt. Jā, nu tā, ka tu pabeigsi. Nē, man ir viss. Es tikai par politisko nav, bet tādu finansu lietas. Un tieši tas arī būs, ka tā ķersimies vārdā vienības partija. Kas tas parāds? Es varu atbildēt uz to. Taņēji tur, ko tu teici, jau es tur ir tā situācija, es to situāciju zinu. Tātad, mazliet tā vienības partijas vēsturē.
Tātad vispirms tur nodibināja to vienības partiju 93. Gadā, pēc tam ienāca lauksaimnieki iekšā Alberts Kauls, un pēc tam ienāca līdzāt nacionālisti iekšā. Un tad tagadējais mans draugs Valmans toreiz rakstīja, ka tur nacionālisti drūlis ievilcis un tādā veidā, un kad spiež uz tiem pārējiem, vai ne, un tā viņš tur, un līdz ar to tur ienāca iekšā. Bet tas parāds jau bija ņemts Albertam Kaulam personīgi no Godmaņa tās bankas, vai ne, ko viņš bija, un arī atdeva to parādu. Bet Godmanis tā nokārtoja, lai it kā formāli nebūtu Kauls atdevis to parādu. Visās tas avīzes braksīts par bijušo vienības partijas priekšā Albertu Kaulu, bet tas pat nebija uz tām vēlēšanām, uz septītās saimas vēlēšanām tās nebija. Tas parāds bija iepriekš taisīts, tur, ko vienības partija nostartēja spīdoši. Bet tas bija personīgs parāds, viņš nekrīt uz vienības partiju. Vienības partija to parādu nav ņēmus, to ņēmis Alberts Kauls, viņš faktiski jau vienreiz radevis to parādu, bet viņam prasīja otrreiz. Bet tagad ir, es varu pateikt skaidru gaišu, ka otrreiz vēl Kauls ir norēķinājies. Tehnika un viss pārējais viņam diezgan smagi tas gāja, bet nu, viņa sabiedrotie viņam palīdzēja, tie, kur mēs domājam, ka palīdzēs. Un lūk, ja šī latviešu partija, ar tādu nosaukumu jau es pieņemu, tās latviešu interesi aizstāv un tos latviešu nacionālistus patriotus pulcim, tad viss ir kārtībā. Tad mēs ejam uz to mērķi par latviešu Latviju. Un juridiskā puse attiecībā uz satversmi, attiecībā uz visu to, ko patreiz jau var arī pārkārtas satversmi, tur ir viss mūsu puse. Absolūti viss juridiskā puse, satversmi mūsu puse. Tā kā tur ir pilnīgi droši. Pamats ir droši. Tā, un vien vieti, varbūt es arī mani. Pārteiks aiziet, ne? Visiem neskāpēc saises. Un tāpēc arī pēdējās domas vēlēšanas arī to rādīja, ka tikšanās laikā ar vēlētājiem vienmēr bija jautājumi. Līdzīgi tā kā jums uzreiz. Kas ar tām finansējumu? Vai tur stendznieks atkal ir klāt un viss? Diemžēl, un tāpēc faktiski mums jāizšķirās vai nu, rakstam tiesvietu ministrijai, ka mēs likvidējamies, jo perspektīva nav turpināt tā Latvijas vienības partija, tas ir bezcerīgi, neskatoties uz visu. Un tāpēc, tomēr, pēc šīm vēlēšanām domas, tā ideja taisīt pārtaisīt viņu par Latviešu partiju nobrieta, sakot. Jo tie aktīvisti, kas ir, un veterāni, tā sakot, kustības latviešu nacionālisti, ja, kas pie mums ir. Protams, tas ir skumji, kad atkal, kā jau kolēgi teica, ir desmit iemesli, kāpēc viņi šodien nav, bet tā tas ir. Un tas arī viens no iemesliem. Viens no iemesliem. Galvenais ir, tomēr, tā mūsu līnija, latviešu līnija. Un otrs ir, kāpēc taisnīt šī vienības partija, par cik nacionālisti pietiekoši daudz, kā ir noskaidrojumi par nacionālo sastāvu. Kad jāšķirās, vai vispār mēs turpinām? Es piedalījos vai vienības partijas sanāksmē diezgan regulāri Kaula laikā. Pēc tam vēl vairs neesmu darbā piedalījies, un paslaik arī es esmu tā kā saka, cilvēks no malas, kas nav izšķīries, kur piedalīties, kur darboties. Un šodien man arī kāda galīga lēmuma nebūs. Es esmu Latvijas valsts universitātes docents, tur gan visu mūžu esmu nostrādājis, es mācu ekonomiku, tur starptautiskā ekonomika, biznesa analīze un stratēģija, tad mācu arī politiskas priekšmetus, valsts svaru visā pasaulē, mācu nu, tur civilizācijas salīdzinošā vēsturi un pašlaik man iet uz beigām darbs pie grāmatas, kā izvilkt Latviju no muklāja, mācoties no ārzem pieredzes. Un man ir ļoti konkrēta programma, kas Latvijā jāmaina. Ņemot par paraugu tās zemes, kuri bija sliktā, daudz sliktāka situācija kā mums, un kas tomēr tagad ir plaukstošas valsts. Un ar kādām metodiem tas ir panākts, un uz tā pamata tad arī izdarīt secinājums ļoti konkrēti, kas jāmaina Latvijā. Nevis tādās vispārējās formulējumos, kā partijām ir tur jāpastiprina cīņa pret korupciju, bet kā tas ir konkrēti izdarīts, un ārējā tirdzniecības politika un viss pārējais.
Nu, un godīgi man personīgi vairāk interesē izdot savu grāmatu pietiekoši lielā tirāžā, nekā piedalīties Saeimas vēlēšanās. Es nezinu, vai es kandidēšu kaut kur vai ne, ko piedāvāju mani no abiem sociāldemokrātiem, šeit no tās apvienoties Republikāņu partijas un no citām partijām. Man vienīgi pašam nepietiek līdzekļiem, lai izdot grāmatu pietiekoši lielā tirāžā. Jebkurā gadījumā es viņu palaidīšu līdz Saeimas vēlēšanām, bet nu, atkarīgs sponsorēt mani pietiekušies abi sociāldemokrāti un šī apvienotā republikāņu. Republikāņu partija. Nu, kāda man ir izpratne par to situāciju un arī par šīs partijas tādām iespējām un arī mūsu tiem universitātes cilvēkiem. Pie tam mums universitātes cilvēkiem tā, ka mums tā diez cik liela vēlēšanās kandidēt Saeimas vēlēšanās nav. Nu, es varbūt kandidēšu, varbūt arī ne. Nu, katrā ziņā no ekonomikas fakultātes kādu valsts profesoru nedabūs kandidēt, jo viņš saņem algā vairāk nekā 1000 latu mēnesī un politiķi prestīži ļoti zems, Latvijā politiķi netīra lieta un tā tālāk. Tāpat ir šausmīgi grūti dabūt kāds kultūras darbinieks, kas saka, viņi arī kādu māru zālīti pelna daudz vairāk nekā Saeimas deputāts, un kā viņš patreiz, ja nu es galīgi neko citu nevarēšu, nu tad es iešu kandidēt, kā viņi bija tā puslīdz atklāt pateikušies. Un atkal, ja politiskai partijai nav atkal šo populāro cilvēku, tad arī izredzes praktiski nav. Es zinu, Māra Zema to mocās un neko nav dabūjis. Berklaus, es arī tur grozos pie Berklaus. Berklaus man ir ļoti sen pazīstams un aicināja arī pie sevs kandidēt, ka viņš vēl bija tēvzemiešos, es negāju, un viņam ir savs fonds un savu avīzi, ja interesē, droši vien ziniet viņa avīzi. Un Berklavam arī, nu viņam tas panas, tā losungs sākumā tas pat bija pamatā Latviju latviešiem. Viņam māsiem latviešu saziedoja, nu es precīzi nepateiktu, bet vismaz 30 tūkstoši latu, un tad viņš izlaid 6 avīzes tirāžā pār pa 50 tūkstoši eksemplāru un izplatīja kopējā lauka avīzes. Domāju, ka viņiem iznāks politiska organizācija, neiznāca. Paslaikā pēdējiem spēkiem viņi organizē referendumu, lai mainītu vēlēšanu likumu un ievestu mažoritāro vēlēšanu likumu. Grib savākt 10 tūkstoši pat balss, nu, šausmīgi grūti, iet viņiem naudas trūkst un tā tālāk. Nu, un kad atkal tam Berklau fondam bija tās sanāksmes, tur bija arī kāda daļa laucinieka, arī tādi, nu, piemēram, tāds Jānis Lucāns no Valmieras rajona, no būtniekiem, viņš ir jau apvienojis daļai Valmieras un Cēsa rajona zemnieks, pa Lucānu cīnās vairākas politiskās partijas, ka viņš varētu būt visai derīgs. Nu, un tad arī tai būtnieku fondā bija tur jautājums par to, kādu lozumu Latvija latviešiem vai latviska Latvijai. Zemnieki, kas tur bija lauksnieki, vai kategorija bija pret lozungam Latvija latviešiem. Nu, ein Reich, ein Volk, ein Führer, ja. Nu, un Lucāns ir un tā. Nu, un tagad par šo lozungu. Tie, kas pēc sabiedrisko domu Latvijā, man ļoti labi pazīstami tie cilvēki ir. Tur Freimans, tur arī Zep un citi, viņi vidū ir mani bijušie studenti, protams, tos rezultātus jau pie publicēšanas pavilto. Viņam tur samaksā un tas tā, bet nu, es varu dabūt īsto tādu reālo lozungu. Viņi ļoti kategoriski apgalvo, ka ja pamatā būs lozungs Latvija latviešiem tādu partiju, un ja tad būs centrālais lozungs Saeimā neiekļūs. Viņi saka, varbūt ir 0,0%, un pēdējo divu Saeimas vēlēšanu laikā bija vismaz 20 šādu organizāciju, kas ar šādu lozungu gribēja iekļūt Saeimā. Viņš bija sadrumstalotis neliels, un nevienu no viņiem kaut cik iedzīgi balsu skaitu neiegū. Viņi apgalvo to niši ir aizņēmusi tēvzemieši, un ja arī kāds būs asāks par tēvzemiešiem šī ziņā pārmetīs, ka tēvzemieši nepietiekoši aizstāv latvieši intereses, visu vien nav tos 5% nesalasīs, ka tur nekas neiznāks.
saimā var iekļūt tad cilvēkus vairākumu apmierin lozungs latvisku Latviju. Tas, protams, ir obligāts lozungs latviešiem, latvisku Latviju. Bet galvenais ir cilvēks, kas interesē, kā pabarot bērns Latvijā. Un kaut vai tur sevišķi Latgalē, arī citur, nu nevaras bērnu sūtīt skolā. Nu pat apaujiem neiznāk naudu, neiznāk autobusam, lai ir šausmīgais bērdarbs un alkoholisms. Tās problēmas ir numur viens, un ja kāda partija konkrēti lūkšūšie, šos jautājumus parādīs, kā risināt, un būs tas lozums klāt latvisku Latviju, tad, un ja būs vēl daži populārie cilvēki, Latvijai tāda slimība, ka balso par populāriem cilvēkiem, un pie tam kultūras darbinieks vērtē augstāk nekā tāds biznesa cilvēks vai zinātnieks. Nu, tā ir. Bet Bērklovām absolūti neizdevās dabūt nevienu no tiem populāriem cilvēkiem, lai nu gan viņi skaitās no tādiem godīgiem politiķiem, un tā Māris Zemei tur neizdevās, un es zinu, ka cita arī mocās Repše dabūja par lielu naudu, ļoti lielu naudu, nopirkt to Ausmu Kancānu, un tad viņiem droši vien būs Imants Ziedons, un tad būs kaut, kā saka, ļoti velkošs, nu Repšem ir milzīga nauda, tā ir viņa priekšrocība, un ir vēl kādi cilvēki, kas ļoti naivi viņam tic tādā veidā. Nu, un tā vēl par to, tas ir akal universitātes ekonomikas fakultātē, un arī ekonomikas institūtā šo jautājumu ļoti sīk tur izdiskusē. Nu, ekonomikas fakultāte 11,000 studenti un vairāk nekā 1,000 pasniedzējs ir nacionālais jautājums un ekonomika. Viņi saka, ka šeit, ja ir Latvija latviešiem, tad nu, ekonomika momentā sabrūk un tad nekas pāri nepaliek. Jo, akal tur ir cik skaitī ļoti, nu tur vai varianti tā, bet katrā ziņā Rīgā latviešiem no naudas, no viss, kas te nu piedara, nu katrā ziņā krietni mazāk kā 15%. Nu, no Latvijas oficiāliem 150 miljonāriem, tikai 60 ir latvieši, bet nelegālo to miljonās starpā latvieši īpats vēl daudz mazāk. Un tad tas drausmīgais ASM kapitāls, kam jau pieder vairāk nekā Latvijas iedzīvotājiem. Un atkal tie ekonomisti saka tā, labāk pieder kādam vietējam latvietim, citautietim nekā kādam zviedram, kas te skatīsies no peļņas interesēm, un ja viņam būs lielāka peļņa, visi līdzekļi būs prom no Latvijas, bet ja būs kāds Kārgins vai Lembergs būs Čigāns, tas tomēr ar savu naudu paliks Latvijā un darba vietām un tādā veidā. Un kā latviešu biznesa lupie šādas proporcijas, ja iet uz asām konfliktu situācijām ar citautiešiem, vienkārši tā nopietni izdzīvot nevar. Būs kāda panīkoša uzņēmuma, kāda sīka zemnieka saimniecības. Un ja tāds lozungs, tā praktiski uzreiz no visiem zinātniekiem ir atteikums, es vienreiz piedalījos, tad bija pirms iepriekšējām saimas vēlēšanām, ar vienu no tām patiem, ar tiem latviešiem atnāca uz zinātnieku savienības sēdi. Nu, sākās ar deokupāciju, dekolonizāciju. Tiesāk, negribam dzirdēt, kādi jūs konkrētāk programma cīņai pret korupciju. Nu, tie plāt mutis, jūs variet pateikt, kā strādā korupcijas mehānismus. Tad nākošais jautājums, kādi jūs ārējās tirniecību politiku un tā tālāk. Nu, nevarēja viņi saka, tad mēs ar jums nerunāsim, ja jūs nevarēt konkrētos jautājumus risināt, tādu, kas bļautos lozungu Latviju latviešiem, tur daudz smadzeņu nevajag. Bet gal galā, ja jūs nāciet pie varas, ja jūs nespējat konkrētos jautājumus risināt, tad nekā. Viņi saka, un kā tā, lai mēs ejam jūs atbalstīt, ka jūs, nu, kā saka, neko variet tikai savu lozungus un neko vairāk. Mana personīgā ideja ir tāda, ka, par ko es gribētu, ka mums pārāk daudz ir to sīko organizāciju. Un atkal būs atkal kāds 20 organizācijas, kas tur ir Latvija latviešiem un tā tālāk, un viss atkal nekas tur neiznāks, ka vajadzētu apvienoties visiem tiem, kam rieb korumpētā noziedzīgā vara un kas grib to nostumt. Un tur varbūt nevajadzētu tik daudz atkal tādus sīkus, tādus domstarpības izcelt, kādu mums ir milzīgi tur, bet pēc būtības ir tā, ka vismaz 70% no Latvijas iedzīvotājiem ir neapmienāta ar šo vārdu,
Bet, lai viņi tiešām saka, nav par ko balsot. Bet, ja būtu tāda organizācija, kam būtu ļoti tā konkrētā sociālā programma, kas tur jādara un tā, un ne tādos vispārējos lozungos, un ja vēl dabūtu kādas populāras cilvēks, un, protams, vajag atkal kas strādāt. Un nepietiek, tur jau Drūlis kungam ir pilnīgi taisnība, ka vajadzīgs ir liels aktīvis skaits, 1000 cilvēku. Tad, protams, tāda organizācija varētu būt panākums, bet, nu tā, pagaidām es redzu, ka nevienai no tām organizācijām nav atsevišķi pietiekoši daudz to cilvēku spēku un tā tālāk, bet, diemžēl, nu tāds apvienošanās process nerisina. Daudz mantojumu partiju. Katrs atsevišķi vienotnē nacionālisti tā, kā viss kopā visiem Latvijas iedzīvotājiem, visiem visu, visu. Ja. Kāpēc? Inteligencija taču vajadzēja būt labāka. Vai tiešām Ļeņinam bija taisnība, kā viņš skaisti pateica, kas tas ir? Viss tāds īsti smadzenes, bet kaut kas būs pretējis. Ja. Tas ir vienreizēji. Kas tas ir? Baila pa savām vietām, pa savām karjerām, amatiem. Kā iznāk satiekšanās ar inteliģenci, vienmēr tas notiek. Ja? Vienkārši cilvēks vai no lauki, vai no pilsētas darbļauts vairs nav, proletariāts nav. Citādi Rubikam būtu, kur atspērties, arī mums būtu, kur atspērties. Ja? Kā aiziet pie inteliģences gatavs? Bija streiku organizēja medicīnas darbnieki, ja? Mītiņš bija pie ministras padomas. Ja? Te ir liecinieki, strādāja 2 stundas, ja? Beigās viss pārbījušies. Vai, ko jūs nākiet, mēs leidžamies projām, mums vairs neko nevajag, ja? Nevien līdz galam nav izveduši inteliģents. Neko! Diemžēl, kas mums ir palicis? Degradējušies, tā sakot, jo proletariāta nav. Es esmu līdz ar to varam tikai ieteikt, izteikt savus domas par to, kas notiek. Galvenais jautājums šeit grozās ar programmu un par jautājumu, cik lielā mērā programma jābūt ir sociālai, un cik ir jāliek šis tieši latviešu lieta. Šeit es gribētu atzīmēt vienu tādu niansi un uzdot varbūt klāsošiem jautājumus. Kura politiskā partija šobrīd Latvijā nesošajām, kurām programmas par savu prioritāti nestāv sociālo jautājumu? Kura savā programmā neparāds, ka mēs izskaudīsim korupciju, visiem dzīvokos labāk un tā tālāk. Visi jau cilvēki tā ir pieraduši un neviena ar to neaizkustināt, lai ar kādām mēs viņam, lai kādas nodokļi atlaidzamies viņam solīt. Cilvēks vienkārši to skatās ļoti skeptiski. Un šajā gadījumā, protams, es piekrītu, ka latvieši tauta šodien ir apdraudēta, latviešu vērtības ir apdraudās, līdz ar to šīs vērtības mums jāliek būtu programmas pamatā. Taču vēl ir ieteikums, ka šīs latviešu lietas ar sociālo jautājumu, ar saimnieciskiem jautājumiem noteikti vajadzētu sasaistīt kopā. Un lai programmā nevarētu ielikt tādus punktus, piemēram, konkrētiem skaitļiem norādīt, cik valsts katru gadu izdod naudas okupantu pensijām, kur Latvijas labā nevienu dienu nav strādājuši, cik naudas no valsts budžeta aiziet sabiedrības integrācijas fondam, kas pat atrodas tieslietu ministrijas pakļautībā, un tādā valsts budžeta finansēs tiek, kur šī nauda varētu tik novirzīt, piemēram, repatriācijas fondam. Cik cietumu uzturēšanai, cik dažādām narkomānijas rehabilitācijas programmām, projektiem un tā tālāk, lūk šo skaitus un parādīt, kur šo naudu varētu novirzīt, kā to varētu novirzīt tautēm, kā to varētu novirzīt vispār latviešu stāvokļu uzlabošanai. Tas arī būtu galvenais, ko esmu tāds. Paldies. Latvijā ir palicis maz. Es mācu studentus Latvijas universitātē un vēl 2 privātās augstskolās. Jaunietni, diemžēl, ir kļuvusi šausmīgi praktiski. Nu, vismaz 90% no viņiem ir arī citādi jaunieši, kā mēs te dzirdējam. Un kopā ar Berklau tur kādu laiku strādā Jānis Sīls, klubs 415. Es viņus arī tur pazīstu. Nu, bet viņiem arī tas līdzjūtējs skaits ir ļoti maziņš. Tur, 9 biedri un vairāk 100 līdzjūtēji. Un Latvijas universitātē 130 000 studenti. Un es, piemēram, mācu vienu tādu kursu cīņu pret korupciju pasaules pieredzi. Un atkal klausās ļoti interesanti, bet viņi saka, es pats gribu zināt, kā no tā gūt labu. Un tas students ļoti klausās, bet ne tāpēc, lai viņš cīnītos pret to korupciju.
Bet, nu, diemžēl tā situācija ir tāda, ka tādi latviešu patrioti, kas ir gatavi cīnīties un tiešām iet uz barikādiem, ir maz. Mūsu traģēdija 20. Gadsimtenī ir tāda, ka karu, revolūcija, gulāga dēļ izkauto svētīgākos vīriešus, kas pirmie gāja uzbrukumā ar urrātu, to apšāva pretinieku ložmi teikt, bet kad bailīgi līd ārā no ierakuma pēdējā, tie izdzīvoja un tie deva pēcnācējus. Un tāpēc mums tā drosmīgi cilvēki palicis samērā mastik. Un pat vecākā paudzē viņi ir vairāk nekā jaunatnē. Ir mums ļoti labi jaunieki, bet diemžēl viņi ir pamaz. Un tāpēc, lai nogāstu to draņķīgo varu, no tiem nedaudziem aktīviem, godīgiem cilvēkiem nepietiks. Un tāpēc tomēr ir vajadzīga kāda sadarbība. Tie dabīgi, ka tiem, kas izvirza Latviju, latviešiem ir savu organizāciju, un tas ir ļoti normāli un vajadzīgi, protams, un šīm sakarībā droši vien no tā vienības nosaukuma, vienības partijas nosaukuma laikam jāatsakās, jo tas saistās ar kaulu visiem, uzreiz tā ir kaulu partija, ceļ cita programma, cita saturs, tāciem redot jābūt arī citam nosaukumam. Tie ir loģiski, lai nejaukt ar kaulu partiju, un kaulam arī bija citu no uzskatu nacionālā jautājumā, viņi bija acīm redot par latvisku Latviju, kas viņi saprata. Bet tomēr vajag sadarboties visiem tiem spēkiem, kas grib nomest draņķīgo vārdu. Ja būs kopā no organizācija latviešiem Latviju, un ja nesadarbosies ar citām organizācijām, kas arī grib nomest draņķīgo vārdu, vieni šeit to draņķīgo vārdu. Tātad revizijas komisijā Ilgvaru un mūsu menedžeri. Indru, arī novalstījumu. Revizijas komisija. Jā. Tā. Nu, un tagad galvenais jautājums, jā? Paldies, tik tā lieta. Tātad, par nosaukumu maiņu, jā? Tātad, kas ir par to, lai Latvijas vienības partijas nosaukumu nomainīt pret Latviešu partijas nosaukumu? Lūdzu. Tā. Vienkārši. Paldies. Jā. Un viens mazs jautājums, vai ir tāda nosaukuma, nav kāda partija? Nav, nē, nav, ir pārbaudīts, nav. Tikai Krievu partija, latviešu nav. Krievu partija. Un vēl viens mazs jānobalsoja par parakstu tiesībām, jā? Vai tas saka līdz finanses.